Šodien pozitīva ziņa Altuma komandai, kā arī visiem Latvijas uzņēmumiem, kad ir sācis strādāt šis alternatīvo ieguldījumu fonds un ir noticis pirmais darījums un ir apstiprināta sadarbība ar Elko grupu, ļoti liels un respektabls uzņēmums un ar šo līdzekļu palīdzību Elko grupa plāno ieiet Austrumu tirgos un tas spilgts piemērs, kad šis fonds tika radīts mūsu lielajiem uzņēmumiem, tādi, kas jau aktīvi eksportē un konkurē starptautiskos tirgos, palīdzēt viņiem šai Covid laikā pārorientēties, rast jaunas uzņēmumu risinājumus, veidot jaunas produktus, lai būtu vēl konkurētspējīgi, lai nostiprinātu to pozīciju, kādā viņi atrodas. Līdzekļi ir pietiekami daudz, kopējā fonda summa, ko uzņēmumi varēs savām vajadzībām īstenot, ir 100 miljoni. Pozitīvi, kad varbūt tāda neierasta prakse, kad 50 ir publiskais finansējums un 50 ir piesaistīti no dažādiem pensiju fondiem, ka varbūt tāda nebija uz praksi Latvijā, bet tas ir tas, uz ko mums noteikti vajadzētu iet. Un atkārtošu vēlreiz, tad programmas mērķis ir palīdzēt mūsu uzņēmumiem, kur strādāja pirms Covid ļoti sekmīgi, nevainojama reputācija, uzņēmumus, kuriem mēs vēlamies balstīt mūsu ekonomiku, bet Covid laikā ir nepieciešamas dažādas izmaiņas, varbūt ir mainījušies eksporta tirgi, nepieciešams izveidot kādu jaunu produktu vai jaunu strateģisku virzienu, un paredzam, ka 20 uzņēmumiem šādu iespēju ar šo Altuma fondu tiks dot, un gribu pateikt lielu paldies Altuma komandai, un novēlu arī turpmāk jums aktīvi strādāt un palīdzēt mūsu uzņēmumiem kļūt vēl pelnošākiem, mūsu ekonomikai vēl daudzveidīgākai, un Covid laiks ir ne tikai tāds problēma laiks, bet tā arī ir liela iespēja mūsu uzņēmumiem pārorientēties, un to arī jums novēlu.